Tā, rekurēt vestīts, un mēs pēc tam laižamies pa to ūdens kritumu lejā. Pirmais leciens bija 5 metri, nu šitais jau ir 10. Nu te ir, es domāju, ka mierīgi var arī bikses pielikt. Kaspar, ko tu domā? Var pielikt bikses? Kas jādara, jādara. Nu tad, lētāk. O, bet es pat zemi aizsniedzu ar muguru.